piedūmojums un mitras koksnes deguma smaka. No pilsētas ziemeļu daļas jau 6. Diennakti Rēzeknē izplatās gaisa piesārņojums. Vakar valdīja bezvējš, un tāpēc tas bija izteiktāks. Ugunsdzēsēji skaidro dūmi ceļas no šķeldas kaudzes. Atklātas liesmas vairs nav, bet šķelda turpina gruzdēt. Šorīt notikuma vietā pulcējās nelēmē iesaistīto iestāžu pārstāvji. Gaisa piesārņojuma normatīvi šobrīd vēja virzienā ir pārsniegti, līdz ar to iedzīvotājiem bez vajadzības nevajadzētu ilgi uzkavēties piedūmojumu zonā, arī veidināt dzīvokļus nevajadzētu šajā gadījumā. Tā kā deka koksne, nevis kāda ķīmiska viela, augstu saindēšanās risku nav. Blakus atrodas dzelzceļš, naftas bāze, bet ugunsdzēsēji mierina, augstas bīstamības nav. Rēzeknes ūdens pārstāvis gan pauž bažas. Zem šitā laukuma ir pilsētas komunikācijas, ar mums tas nav saskaņots. Es uzskatu, ka tas tā krautuve ir diezgan tāda nelegāla. Nu, ja kaut kāds aizsērējums būs kanalizācijas tīklā, tad liels pilsētas rajons paliks bez kanalizācijas. Mēs nevarēsim piekļūt labkalpot tos tīklus. Šķelda pieder enerģētiskās koksnes ražotājiem R grupa. Uzņēmumā norāda, ka konkrēto zemi viņi nomā. Mums noteikti liks pārvaldīt visu nepieciešamos saskaņojumus gan no zemes īpašniekiem gan šajā teritorijā, gan citās teritorijās. Vai viss tiešām ir tā, kā tad ir jābūt. Uzņēmumā pieļauj, ka uguns izcēlies kraso temperatūras svārstību dēļ. Teritorijā turēti 15 tūkstoši berkubi, kurināmās čeldas. Ugunsdzēsēji lēš, ka sākotnēji kaudze bija divreiz lielāka nekā ir tagad. Ir grūti prognozēt, cik tas vēl aizņems laiku, lai līdz galam likvidētu šo notikumu. Ja? Jo ir ļoti, ļoti grūti tikt pie tām gruzdešanas vietām, kuras atrodas tieši iekšā šķeldas kaudzē. Ugunsdzēsēji uzsākuši administratīvo procesu. Vakar viņiem un pašvaldībai par piedūmojumu zvanījuši un sūdzējušies iedzīvotāji. Tagad dienesti aicina piedūmojumu zonā bez vajadzības ilgi neuzturēties. Kāpēc informēts nav laicīgāk? Atbild – problēma samilza tikai otrdien. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.